Re! Viss ēters ir te! Ikšķilē klātesot valsts augstākajām amatpersonām uz ikgadējo salidojumu. No visas Latvijas šodien pulcējās vairāki simti padomju okupācijas režīma politiski represēto cilvēku un viņu ģimeņas locekļu. Pirmo reizi pasākumu valsts prezidenta statusā apmeklēja Egils Levits un stāsta Madara Līcīte. Politiski represētie uz ikgadējo saldojumu Ikšķilē dodas jau 21. Gadu. Represētājiem šī ir diena, kad satikt likteņu biedrus un atcerēties kopīgi pārdzīvoto. Mēs bija kaimiņi uz vienas ielas. Man bija Ļeņina 76, jūs bija cik bija 68. Laikam bija. Nu, kaut kur tā, jā. Vecāki, kā arī atgriezāmies mājā, nu, teica, ka obligāti jāmācās. Mēs nevaram jums neko materiālu un citādi. Tā kā arī mācījāmies, cik nu varējām, strādājot un viss, un praktiski viss izskolojās. Es esmu Sibīrijas vecāku bērns. Man izsūtīja vecmammu, vecmammas māsu, veco tēvu, mammu, mammas māsu, veco mammai, audžu tēvu. Mēs esam viņu bērni, kas varētu to tālāk nest. Man nevajadzēja Sibīriju, lai man būtu līdz šī dienai salā. No 45. Gada 15. jūnija. Kā ir tā dzīvo? Jā, dzīvojam. Es neteiktu, ka mana dzīve bija salausta, mammas gan. Viņa tomēr ar trījiem bērniem viņai bija ļoti grūti. Laikā no 1941. Līdz 1949. Gadam masveida izsūtīšanās tika izsūtīt vairāk kā 60 tūkstoši cilvēku. Pēdējā gada laikā aizsauli aizgājis 800 no tiem, kur izdzīvoja, lai atgrieztos Latvijā. Madara Līcīte, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.